Re, viss ēters ir te! Šobrīd es atrodos Vidzemes pusē pie Riebiņu ezera, un kā redzat, man blakus ir skaista gulbju ģimene. Tomēr vietējie ir nobežījušies par šiem iemītniekiem, jo no sākuma ir bijuši 7 jaunie mazie gulbīši, bet šobrīd ir tikai 5. Kāpēc tā? Ļaudis pārliecināti, ka gulbji aizgājuši bojā, jo pēdējā laikā te vizinās ar ūdens motocikliem, un ātrums esot nežēlīgs. Es domāju, ka viņi ir nosisti, jo mēs tā jutām, kad kaut kas ir, mēs ar vīru pēc tam braucam skatīties, iemesti tajo augšpēdām gulēja niedrēs. Nu, es tā uzskatu, varbūt, ka tas tā nav, es nezinu, bet to, kad tas ūdens mocis liekās tajos, tur ar 100 tās pīlītes maziņie tie bērniņi. Nu, ja tur liekās iekšā. Arī stāsta, ka ūdens motociklu izraisītie viļņi gandrīz apgāzuši arī viņas laivu, bet peldētā viecienījuši arī bērnu un ģimenes. Kaimiņien sēž te uz laipas, viņi tā joņo pa vidus ezeru, nevis gar maliņu, kad tie viļņi pilnīgi ģimi viņai. Gan mums, gan iedzīvotājiem ir neērtais jautājums, vai ir kāds likums, kas ierobežo ūdens motocikliem braukāt Latvijas ezeros. Parasti pašvaldības savos saistošajos noteikumos esošās uzskaitītās ūdens tilpnes arī apraksta, vai viņās ir atļauts ar motorizētiem transporta līdzekļiem pārvietoties vai nē. Nu, un visvienkāršākais ir iepazīties ar pašvaldībām un viņa teritorijā tad esošajām ūdens tilpnēm apsaimniekošanas noteikumiem. Latvijas ūdens motosporta asociācijas biedri, protams, ievēro šos noteikumus, brauc tikai tur, kur atļauts. Bet kā tad ar Riebiņu ezeru? Izrādās vietējā Pārgaujas novada dome šim ezeram pagaidām nekādus aizliegumus nav uzlikusi. Pašlaik top saistošie noteikumi. Dzīvē viņi noteikti varētu tikt ieviesti ar nākošo gadu, ja mums labi izdosies sakārtot, bet ja ne, tad uz nākošās sezonas laiku un vajadzētu būt visam kārtībā un šiem te nosacītiem pašvaldības uzliktiem aizliegumiem caur saistošiem noteikumiem vajadzētu būt spēkā esošiem. Ūdens motosportisti gan norāda, ka vislabākais ir rast kompromisu un braucējiem norādīt konkrētus laikus, kad drīkst vizdināties. Turklāt vietās, kur braukā ūdens motocikli, ezeri tik ātri neaizaugot un arī cope makšķerniekiem esot labāka. Ja kādreiz, jā, tādīs ūdens tilpnēs, kur mēs, teiksim, biežāk parādījāmies, tad cilvēki arī izrādīja kaut kādas, teiksim, negācijas, jūs tur mums te neļaujat makšķerēt, jūs neļaujat atpūsties, tad tagad parādās pretēja situācija, ka makšķernieki, nu, skaļi teikt, viņi nevar nākat un braucat, jā, bet tad, kad mēs aizbraucam prom, tā copa tikai īsti sākās. Jo tās zivs ir izkustināts, viņas ir slinkas. Ūdens motosportisti apgalvo, ka brauc organizēti, ievērojot visus noteikumus. Tomēr Riebiņu ezerā, kā novērojuši vietējie, notiek diezgan huligāniska vizināšanās, no kuras iespējams ir cietuši skaistie putni. Bet kur ir tāds likums, kad drīkst nogalināt mazas dzīvībiņas, tāpēc, kad es gribu izpriec. Ūdens motosporta asociācija gan apšauba, ka mazos gulbīši nobraukuši motociklisti, jo par tādiem gadījumiem nesot dzirdēts, ka no motocikliem ciestu putni. Braucām ar ūdens motociklu, sēdošo motociklu, protams, braucām lēnām, var teikt, tukšgaitā, piebraucām klāt, un es piebraucu pilnīgi klāt pie tās mājiņas, būtiski nu, pusmetra attālumā pīle sēž ligzdā, un viņa pat nekustās. To jūs varat paskatīties arī lauksaimnieki, to paši jums pateiks par meža dzīvniekiem. Kombains pļauj, tur pat blakus 2-3 metri attālumā ganās stirnas. Protams, ja dzīvniekam kāds brauc speciāli virsū, var gadīties visādi un sazinu, kā bijis Riebiņu ezerā, to mēs varam tikai minēt. Tie, kas lido, tie jau māk aizmukt, paceļās un aizlido, ja? Bet ko lai dara tie, kas vēl mazi maziņi un tagad ar gulbīši, nu viņi vēl nemāk lidot. Kā noskaidrojām, prātīgs motobraucējs uz ezera nekādu skādi putniem nenodarīs. Tomēr tā ir tāda nūja ar diviem galiem, jo tiem, kas vēlas izklēdēties ezerā un sportot, tomēr ir jāņem vērā vietējie iedzīvotāji un arī viņu prasības.